Rīgā saulaini sāksies šī nedēļa, bet daudzviet citur Latvijā izveidojusies bieza migla un rīts dažās vietās Latvijā itin dzēstra stāls pusē ap 12 grādiem, tāpat Vidzemes augstienē Latgales ziemeļos dažviet tikai 11-12 grādi siltāks piekrastē līdz 15-17 grādiem. Diena būs saulaina un diezgan karsta lielākajā valsts daļā pēcpusdienā veidosies lielāki gubumākoņi, kas, kā redzams, dažviet var atnest pavisam īslaicīgu 5 minūšu. Lietu, bet vējš būs lēns un mainīga virziena. Gaisa temperatūra būs no 21-23 grādiem Rīgas līča piekrastē Kurzemē, līdz, kā redzams, pārējās vietās 24-28 grādiem karsts. Arī Rīgā saulaina diena, galvaspilsētā lietus nav gaidāms un temperatūra pēcpusdienā sasniegs 27 grādus.